Arī šajā sestdienā mēs tiksimies raidījumā Nedēļa Latvijā un palūkosimies, kāda tad bijusi nedēļa Latvijas reģionos. Un šoreiz raidījumā skatieties. Samazinātais PVN Latvijai raksturīgiem augļiem un dārziņiem vai mūsu audzētājiem. Tas tiešām ir izdevīgs. No šī gada izmaiņas notiks arī mākslas skolās, bet kādas tās būs? Ar 1. Janvāru pieaugusi degvielas cena. Skaidrosim, kā to vērtē autovadītāji. Slapjais laiks ietekmē ceļu stāvokli visā Latvijā. Ērgļu pusē iebrūk ceļš. Un stāstīsim arī par citiem tematiem. Skatieties raidījumu Nedēļa Latvijā. Sestdienas vakarā, pulksten 21. Kanālā RTV.